Jākab, brokastis gatavas. Nāc, nāc. Man, diemžēl, jādodas komandējumā. Mēs dosimies uz maskačku pie ērgļa un Mimmi. Bet katrs nāk un iet kad un kur viņš grib. Tu droši vien esi Mimmi. Mūsdienās jau pieprasījums pēc pirātiem strauji krītas. Ērgli, tu neesi nekāds pirāts. No kuries tam viss te tetovēju, ko? Paskaties, viņi to visu nocirtīs. Liškungs rausis ieradies. Debeskrāp būvēšot pie mums. Mums kaut kas ir jāizdomā. Jēkab, ko brīnies? Runājuši sunnēs redzējis. Bez mums maskačkā nekas nenotiek. Mēs atbildam par visu. Nočiepsim viņa plānu un apmainīsim pret mūsēju. Sarunāts. Pirmais. Otrais. Nā. Pirmais. Mauja. Makvīna. Numurs jāsauc nevis vārds. Nē, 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 nē.